Latvijas pasta vadība ar reformas atcelšanu zināmā mērā pamesta zem riteņiem, jo satiksmes ministrija par to zinājusi jau iepriekš un pat akceptējusi norāda, nu jau bijusi uzņēmuma padome. Tās locekļi Raimonds Dūda un Ivars Blumbergs arī kritizē ministra biroja izvēlēto komunikācijas stilu, skaidrojot, tā sastrādāties turpmāk vairs nav bijis iespējams. Netika uzturēts dialogs ar padomu, bet notika tādā ārpus rāmi komunikācijas sociālos tīklos. Padomas loma un uzdevums ir pildīt akcionāru vēlmes. Un ja mēs šīs akcionāru vēlmes būtu pie sarunu galda izrunājuši, pārrunājuši, par viņām vienojušies, mēs nebūtu gājuši pretēji akcionāru viedoklim. Ministrijas vadība tikmēr nosoda līdzšinējās padomas darbu, runājot ne tikai par šo pasta nodaļas slēgšanas reformu, bet arī dārgu darbinieku balli. Tāpat padomas priekšsēdētājiem Dūdam tiek pārmesti dārgi mācību komandējumu uz Šveici, kur kopējā vērtība sasniegus 25 000 eiro. Dūda tikmēr par šo atbildu mācību izmaksas līdzīgas kā citās Eiropas valstīs. Ministrijas galvenā ierēdne, valsts sekretāra Ligita Austrupe, pauda, ka ja padoma par atkāpšanos nebūtu paziņojusi pati, ministrija visticamāk to atlaistu. Es atzīstu, ka redzējums, kāds valdīja Latvijas pasta padomē, ir būtiski atšķirīgs no tā redzējuma, kāds ir satiksmes ministrijā. Līdz ar to tālāko sadarbību mēs tiešām neredzam. Labprāt pieņemu šo te pasta padomes locekļu atlūgumu. Ugunsgrēku netrūkst arī citās satiksmes ministrijas jomās. Pats ministrs šodien uzskaitīja dažus no tām. Rail Baltica projekta ieviešana, nedienas ar Vivi jaunajiem vilcieniem, Krievijas un Baltkrievijas atkarības mazināšana Latvijas dzelzceļā un ostu uzņēmumos, kā arī ceļu satiksmes drošības stāvoklis. Tas, kas te notiek tik daudz, jūs kaut kādu savu atbildību redzat? Jo šobrīd strādāju 4 mēnešus. Un atklāti komunicēja un nāk klajā ar risinājumiem. Tas ir galvenais šobrīd. Par Latvijas pasta pagaidu padomas iecelšanu lems jau tuvākajās dienās. Savukārt pēc tam izsludinās atklātu konkursu uz pastāvīgiem pozīcijām kompānijas vadībā. Krišs Kairs, Ivans Milovs, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.